Radio Alise Plus programmā skan ziņas bez robežām, studijā Juris Saukāns. Eiropas parlaments gatavojas atlikt Eiropas Savienības un Amerikas Savienoto Valstu tirdzniecības vienošanās apstiprināšanu. Tas notiek ņemot vērā ASV augstākās tiesas spriedumu, kas daļu prezidenta Donalda Trumpa agrāk noteikto tarifu atzīst par nelikumīgiem. Bija paredzēts, ka Eiropas parlamenta tirdzniecības komiteja rīt atbalstīs šo vienošanos, taču likumdevēji no dažādām parlamenta politiskajām grupām norāda, ka atbalsta šīs vienošanās apstiprināšanas atlikšanu, vismaz līdz brīdim, kad būs skaidrība par to, ko ASV augstākās tiesas spriedums nozīmē attiecībā uz Eiropas Savienību. Ženēvā notika trīspusējās ASV-Krievijas un Ukrainas sarunas par Krievijas-Ukrainas kara izbeigšanu. Kā šodien vēsta tīmekļa izdevums Ukrainska Pravda, atsaucoties uz avotiem, apspriesta šajās sarunās esot 40 km brīvās ekonomiskās zonas izveide Donbasā, iespējams ASV prezidenta Donalda Trumpa miera padomes pārraudzībā. Mēdījis vēsta, ka precīzas sarunu detaļas un nianses neatklājot neviena no pusēm. Tomēr pēdējās sarunās Ženēvā tika apspriesta iespēja atvilkt bruņotos spēkus un izveidot buferzonā brīvo ekonomisko zonu. Meksikā nogalināts viens no ietekmīgākajiem valsts narkobaroniem Nemesio El Mencho Oseguera, par to vakar pavēstīja bruņotie spēki. 59 gadus vecais Jalisco jaunās paaudzes karteļa vadonis tika ievainots sadursmē ar karavīriem Tapalpas pilsētā Jalisco štatā. Viņš nomira, kad viņu transportēja lidmašīnā uz Mehiko, tā teikts armijas paziņojumā. Par Nemesio Osegueras notvēršanu bija izsolīta $15 miljonu atlīdzība. Bruņoti kaujinieki, atriebjoties par uzbrukumu, ar degošām automašīnām nobloķēja vairāk nekā 20 ceļus Jalisco štata rietumos. Vardarbība izplatījās arī citos štatos. Svētdien nošauts bruņots vīrietis, kas bija iekļuvis ASV prezidenta Donalda Trumpa īpašumā Mar-a-Lago, Floridas štatā. Vīrietim bijusi bise un degvielas kanna, viņš iekļuvis īpašumā pa Mar-a-Lago ziemeļu vārtiem, kad no tiem izbrauca cits auto. Vīrietim stājušies pretī 2 slepenā dienesta aģenti un šerifa palīgs, kas pavēlēja nolikt bisi un degvielas kannu. Tā stāsta Palmbīčas apgabala šerifs Riks Bretšovs. Vīrietis esot nolisis kannu un pacēlis bisi, gatavojoties šaut, bet abi aģenti un šerifa palīgs atklājuši uguni, lai draudus neutralizētu. Nošautais vīrietis identificēts kā 21 gadu vecais Ostins Takers Mārtins no Ziemeļkarolīnas. Lai gan Trumps bieži pavada nedēļas nogalis Mar-a-Lago, incidenta laikā viņš un pirmā lēdija Melānija Trumpa atradās Baltajā namā. Latvijas augstākās amatpersonas aicina iedzīvotājus rīt 9:00 vienoties kopīgā klusuma brīdī, tā godinot Ukrainas tautas upurus un izturību, kas jau 4 gadus turpina pretoties Krievijas izvērstajam pilna mēroga karam. Amatpersonas norāda, ka šis karš nav tikai par teritoriju, bet gan par tautas tiesībām dzīvot brīvā un neatkarīgā valstī, Eiropas drošību un kopīgo nākotni. Latvija apliecina nelokāmu atbalstu Ukrainai tās cīņā par brīvību, pašnoteikšanos un cilvēka cieņu, kā arī pauž atbalstu taisnīga un ilgtspējīga miera nodrošināšanai. Pagājušajā nedēļā policija Latgalē aizturējusi narkotiku tirgotāju. Vēlāk atklāta arī viņa saistība ar zādzību, kad februāra sākumā nezināmas personas Daugavpilī automašīnai Volkswagen Golf nozaga priekšējo atdurstieni, tuvās gaismas lukturus un dekoratīvo resti, nodarot kopējos zaudējumus 1350 eiro apmērā. Amatpersonas 17. februārī uz aizdomu pamata aizturēja 1976. gadā dzimušu vīrieti, veicot kratīšanu viņa dzīvesvietā Augšdaugavas novadā, kā arī automašīnā Volkswagen Golf. Likumsargi atrada vairākus iepakojumus, kuros kopumā atradās 241 grams amfetamīna. Bez tam policijas darbinieki atrada nereģistrētu gāzes pistoli, un policijas rīcībā ir informācija, ka vīrietis iespējams plānoja narkotiskās vielas realizēt Daugavpilī. Studijā bija Juris Saukāns, par ziņu bez robežām satura atbildes Alise Plus projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Radio